Pirms dažām dienām sociālos tīklus pāršauca ziņa par studentu Montu, kur sastapusies ar retu ļaundabīgu audzēju. Meitene saņēmusi maksimālo staru terapijas kursu un vienīgais, kas varētu līdzēt, ir ķīmijterapija. Medikamenti, kuru pilns kurs izmaksā vienai ģimenei prātām neatveram summu, 48,5 tūkstošu latu. Šīs zāles iekļautas valsts apmaksāto medikamentu klāstā, taču Montai līdzekļu trūkuma dēļ sākotnēji atteikts. Cik daudz pacientiem valsts atsaka tiesības dzīvot? Temat turpina Zandoza Obalode. 21 gadu jaunās Montas ģimene šokējusi nevien diagnoze ļaundabīgs audzējs, kas agresīvi izplatījies pa galvu burtiski dažu mēnešu laikā, bet arī sausā valsts iestādes atbilda. Līdzekļi konkrētā kompensējumā medikamenta iegādē beigušies. Monta sarakstā ir 27, bet zāles paredzētas vien 25 pacientiem. Saraksta ar valsts iestādēm nav līdzējusi, tāpēc ģimene vērsusies pie ziedotājiem un nauda pirmajam ķīmijterapijas kursam vairāk nekā 12 tūkstoši latu saziedoti. Taču pavisam nejauši. Vakar Montas mamma izdevies uzzināt, ka valsts tomēr piešķīrusi papildu naudu. Ja es nebūtu vakardien zvanījis tam profesoram, es pat nezinātu, kad ir valsts piešķīrusi trim pacientiem. Es viņam vienkārši sāstīju, ka mums ir savāka naudiņa, kad ir pieslēgta ziedot LV, un ir savāka naudiņa pirmajam ķīmijterapijas kursam. Un tad viņš tā izbrīnīts man atbildēja, ka pēc. Un es viņam arī teicu, nu man veselības ministrija ir atteikuši. Jā, bet mums ir piešķirta naudiņa trim pacientiem. Vienam mēs esam jau iedalījuši, un vēl divas vakants ir brīvas. Domāju, ja mēs esam tajā rindiņā, jā, un ja mums tā rindiņa pienāks, tad ir kā pēc idejas jau valstī vajadzēja man to paziņot. Tā kā valsts iestādēm likums konkrētus gadījumus iztirzāt neļauj, jautājums, kāpēc Montas ģimene netika informēta par valsts papildus piešķirto 1,5 miljonu, paliek bez atbildes. Taču Montai, kā arī 75 ārpus rindas palikušajiem, kas šogad saņēmuši atteikumu, ir parādījusies cerība. Līdzekļus mēs saņēmām, un tas nosacījums arī no Veselības ministrijas bija tas, ka plānojot līdzekļus arī līdz gada beigām. Tāpēc mēs noteicām, paskatījāmies, cik pacienti ir rindā. Šobrīd konkrētam medikamentam, nu tā saucamā rindā, tas nu, nav ļoti labi, tie pacienti, kam ir atteikumi. Ja? Un tad mēs tomēr rēķinājām pēc tās dinamikas, pēc tā kopējā pacientu skaita, kā viņi nāk klāt, cik viņi ir, kad mēs līdz gada beigām pielikām klāt. Nu, pieņemsim kaut kāds apmēram 20% robežās, pielikām klāt šo skaitu, ja? Lai nebūtu situācija, ka pēkšņi mēs šis lēmums ir pieņemts, un nākamā dienā pēkšņi ir viens tiešām pats cilvēks saslims, un viņam pēkšņi vairs šie medikamenti nav pieejami. Visiem tiem pacientiem, kuriem mums bija atpakaļ no iestādēm, ka konsīlijs ir palicis spēkā, ka medikamenti ir nepieciešami, mēs arī pieņēmām lēmumu, ka visiem tiks medikamenti apmaksāti. Montai nepieciešamie medikamenti ierindojami C kategorijā, kas nozīmē, tos pilnībā finansē valsts kopā ar ražotāju uzņēmumu. Summas, kas jātērē to iegādēja vidusmēra iedzīvotājiem, nav apmaksājams. Šogad dārgās zāles vajadzīgas mazliet vairāk nekā 500 iedzīvotāju. Sākotnēji šim nolūkam valsts atvēlējusi 3,5 miljonus, taču pēc papildu līdzekļu piešķiršanas summa sasniegusi 5 miljonus latu. Zandoza Obalode, Valters Blums, Latvijas televīzija.